Re, viss ēters ir te! Lai arī rudens burtiski ar joni nāk virsu, viņi sola astoņus vasarīgi noskaņojumu iedvesmotus koncertus. Turklāt vēl ar 5 gadus svinību garš. Runa ir par ekoloģiskās mūzikas orķestri Ducele, un viņi pie mums šorīt. Labrīt! Mazmežotnes pilī šo sestdienu. Dosiet startu koncertūrai ar nosaukumu Monika. Bet mēs runājam par 5 gadi, bet nu, dažādos sastāvos, dažādos formātos tur skatos pieredzi jau nu, gados 30 stiepjās. Tad mazliet dīvaini par 5 gadiem runāt. Vai tomēr Duceles posms ir tas ļoti tāds arī atsevišķi iezīmējams? Ar Duceli ir tā, ka tie bija 5 gadi atpakaļ, tas bija februāris vai marts, kad mēs sanācām visu kopā Siguldas skaņu ierakstu studijā un sākām ierakstīt pirmo dziesmu. Nu, un tā mirkļa mēs arī uzskatām, ka Ducele arī ir tā ir tā dzimšanas diena. Un jā, sākam muzicēt mēs šādā sastāvā, un šodien mēs arī esam šeit. Cik tad ražīgi ir bijuši šie 5 gadi? Ir ierakstīti 3 mūzikas albumi. Pirmie divi ir vairāk ar mūsu to oriģinālu mūziku vai ar tautas mūziku, tautas mūzikas vārdiem. Un trešais ir, mēs ierakstījām 3 no Pārdaugavas. Vai ne, Artur? Jā. Parādi, kāds tas albums izskatās? Gan albums, gan grāmata ir nākuši klājā, bet diemžēl pandēmija pārtrauca mūsu šo te koncertūru. Mēs iesākām 7 koncertus nospēlējām, bet pārējos nepaspējām. Un tad mēs mēģināsim paspēt tagad nospēlēt to, ko nepaspējām pirms. Nu, tad jau ar tādu divkāršu un trīskāršu jaudu tas viss. Jā, būs divkāršu jaudu pavisam noteikti, jo otrajā daļā mēs spēlēsim Duceles tās skaistākās un labākās mūsuprāt dziesmas. Un pirmajā daļā būs 3 no Pārdaugavas no šī Viļņa Baumaņa sacerēto dziesmu klāsta. Būs arī 3 no Pārdaugavas. Jā, Noras Istenes grāmata 3 no Pārdaugavas, tas ir stāsts par grupas vēsturi. Un mēs visi esam pieraduši pie tā, ka mēs visus ārzemju latviešus saucam par Čikāgas piecīšiem, ja, bet toreiz bija gan Ilmārs Zenis, gan Larisa Mondruse, gan 3 no Pārdaugavas, kas varbūt dziesmas visiem ir zināmas, bet nepelnītie aizmirst izpildītāji. Tāpēc mēs esam pacēluši šo kultūras lāni, lai to atskaņotu jums. Un vēl gribas pateikt, ka tās dziesmas ir joprojām aktuālas. Viņas ir rakstītas 60. un 70. gados, bet joprojām viņas ir aktuālas, kuru tik pacēlu. Viss ir saistīts ar mūsu sabiedrību, ar dzīvi, ar politiku, ar visu, kas notiek šobrīd pasaulē. Muzicēšanas stils jums raips. Jūs solat pop, folk, hipster, swinger, roka žanrus, arī joku plēšanu. Tas ir tas, kas veidot ekoloģiskās mūzikas orķestra būtību? Ja bijis tā zaļajam kursam pieslēties? Arī zaļajam kursam, bet mēs to nedarām apzināti, jo tas tā vienkārši ir dabīgi. Jo visas dziesmas pamatā mums ir tapušas pie dabas. Un jā, bet ko es gribēju vēl papildināt, bez mazmežotnes mums būs vēl Aizkrauklē, Balvos, Rēzeknē, Smiltenē, Mālpilī, Limbažos un Gulbenē būs koncerti. Un koncerti ar pārtraukumiem, fotografēšanos un autogrāfu sniegšanu, bet tagad gan mazs ieskats koncertā. Jā. Kaimiņš mīlēs mūs, un lepni dzīvos mūsu dārziņā. Bet pienāks laiks, kad uzkrājies būs baigs, un kaimiņam būs rēķins jāmaksā. Ir kusa strautiņa, redzēra stirniņa, ir tūliņ lācis klāt, un sāk to pratināt. Vai iedrošinies tu, man kēpāt dzērienu, ja rīt vai sasperjots, tev jāsaņem būs uz kaimiņu būs. Kad kaimiņš mīlēs mūs, un lepni dzīvos mūs dārziņā. Bet pienāks laiks, kad uzkrājies būs laiks, un kaimiņam būs rēķins jāmaksā. Kungs jūsu vietiņā ir gluži neskarta, jo redziet, lāča kungs, es dzēru leipus jums. Tās vienalga man zināms arī dzan, ko tu pirms gada ar pus, par mani tenkojus. Bet kungs pirms gada ar pus, vēl nebija piedzimus, tad
tā tava māsa bija, bet tā vēl šūpulī. Tas vienalga man, būs vārts tāpēc man, un nabaks sirdiņa. Tik kā aprītā tā ir un būs, kad kraiņš mīlēs mūs, un lepni dzīvos mūsu dārziņā. Bet ir dārgs laiks, un uz kraiņas būs laiks, un kaimiņam būs rēķins jāmaksā. Noskatījās zēns, kāds liktis briedu lēns, viņš apsolījās tad, to neaizmirst nekad. Viņš šodien klausās tāls, kur jauni vēji šalds, lāzi uz manā, ragu sasinā. Vēl lāzis laupīt māk, bet aptaukoties sāk, var gadīties ik brīd. Kad jau kājas līd, tā ir un būs, kā kaimiņš mīlēs mūs. Lepni dzīvos mūsu dārziņā. Bet pienāks laiks, kad uzkrājies būs paiks, un kaimiņam būs rēķins jāmaksā. Un kaimiņam būs rēķins jāmaksā. Ha, hei! Nu, lūk, uz tādas priecīgas nots un vēl priecīgākas, protams, Ducelis piecgadas svinības. Un diezgan skarbi, protams, ka kaimiņam būs rēķins jāmaksā. Visiem jau būs, un šoradien diezgan palieli turklāt vēl, bet ne par to dziesmu, noteikti, un ne par to koncertu. Ducelis, ekoloģiskās mūzikas ansamblis, lai labi skan.